visiem Mozija Channel skatītājiem. Šodien es dodos kārtējo reizi ekspedīcijā. Ekspedīcijā pa Rīgas ielām. Bet realitātē es vienkārši gribēju ierakstīt šo video. Es nezinu, kā viņu nosaukt, vlogs vai ne vlogs, vlodziņš. Pirmām kārtām es gribēju visiem novēlēt priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu, lai jums izdodas viss iecerētais un ieplānotais 2018. Gadā. Es to jums personīgi tagad saku. Tieši tā. Es jūs visus gribu apsveikt ar šiem svētkiem, kas tagad nāk. Bet gadījumā, ja tu šito video skaties pēc svētkiem, atceries, ka arī es tev to novēlēju, tā kā zini. Ja arī pagātnē tu skaties. Nu, kāds ir plāns? Tagad es gribu aizbraukt līdz centram. Man vajag centrā savākt vienu lietiņu. Un tad es domāju pacelt dronu, jo beidzot par ļoti ilgiem laikiem ir, kā jūs tagad redzat, ir izlīdus beidzot saulīt. Un pateicoties tam, ka visu laiku nebija saulīts ārā, arī nebija nevienu vlogu, jo tādā draņķīgā drūmā laikā īsti nav ko darīt un kaut kādas ielīpes filmēt ar negribas. Nu šis jau arī nav nekāds šedevrs, vienkārši gribēju jūs apsveikt visus svētkos. Es nevaru pat pastīties uz priekšu. Tāda saula. Jebkurā gadījumā braucam uz centru, pastīsimies kas ko. Pamēģināsim noķert kādu kadriņu ar dronu. Es labprāt ar dronu būtu tiešraidē iegājis, bet es to negribu darīt, tāpēc, ka es esmu viens pats tagad. Un, ja es ieiešu tiešraidē, es neredzēšu čatu. Sanāk, jūs kaut ko varat rakstīt, un es neko neredzu, ko jūs rakstat, un līdz ar to nav jēgas. Ja būtu Diana blaks vai Gunīt vai vēl kāds, tad būtu savādāk. Starp citu, nākamajā vlogā manā, kas būs, viņš vēl nav nofilmēts, protams, bet kas būs. Es domāju, ka jau būs Nukapa, jo Nukapa brauc uz Rīgu. Oi, ka mēs bombīsim vlogus, es ceru. Vēl esmu ievērojis, ka diezgan bieži kāds čatā kaut kur vai tiešraidē vai nav, kaut kur uzrakstā, kā Chryslers riko. Nu tātad pēc remonta, ja, Chryslers vēl joprojām, nu kad mēs pilnīgi visi kā salabojam ar dzinēju, viss ir kārtībā, pagaidām nekādu sūdzību nav. Autiņš ripo uz nebēdu, problēmu nav. Ja kāds palaid garām par izmaksām, nisu ģiķi strok, ja kāds palaid garām par izmaksām, tad auto evakuācija uz Rīgu plus visi servisi un viesnīca sēšanas un blablabla kopā apgājās bišku zem 2000 eiro. Es saprotu, ka starp jums ir ļoti daudz cilvēku, kas saka, pļāviens vajadzēja pārdot sūdus, tur vēl kaut kas, vēl kaut kas. Vai arī tas, kas saka, Chryslers ir sūds, un kaut kas tam līdzīgs. Es nevienu nekad neapvainoju un nesakot, re, ka tev tur ir kaut kāda tāda vai šitāda mašīna sūds kaut kāds. Man šī mašīna patīk. Es esmu ļoti apmierināts ar mašīnu. Vienkārši notika nelaime, kuru nevarēju paredzēt. Ja tās nelaimes nebūtu, viss būtu perfekti. Tāds auto. Un nav jābaidās no amerikāņiem, nav nemaz tik dārgi viss. Protams, ka saplīs pats dārgākais, kas varēja saplīst. Nu, principā, ir dzinējs, kas ir dārgākais un kārba ieplīst. Tāpēc kopiet savus automobiļus, neekonomējiet uz viņiem. Veicat apkopes, pārbaudes. Ilgtermiņā tas būs izdevīgāk nekā uz kaut ko iekonomēt un pēc tam lauzīt galvu, kā samaksāt par remontu. Nesodiet cilvēks par viņu izvēlēm, par to, cik kur viņi maksā, par ko. Tā ir katra brīva izvēle. Ja tu uzskati, ka viņš ir muļķis, nu tad, nu, labi, okei, okay, uzskati tā. Gan jau tev arī dzīvē ir kaut kas bijis tāds, ko tu izdari, par ko tev kāds cits varētu nosaukt pa muļķi. Bet es parasti publiskā vidē nevienu neapvainoju. Nu, ko es varu pateikt? Vienkārši tādi sastrēgumi ir uz ielām, ka es pat nevarēju nekur aizbraukt, pagriezties normāli, lai es varu dronu pacelt, saprot. Vēl nav svētki, viena, divas dienas pirms svētkiem, viss Rīga, viss stāv uz vietas, nav. Ā, es gribēju, lai Diāna pasveicina visus, pasveicina svētkos visus, nodot sveicienus. Visiem sveicienus svētkos. No dušas kārtīgi, ar dušītā, vienkārši paņemtā.
visi Ozija Channel skatītāji, jūs esat vienkārši malači. Paldies, ka aizvadījāt smuku šo gadu. Novēlu jums visu to labāko. Es saku tev pašu, ko viņš. Nu, beidz. Vot pasaki, tas ir normāli? Jā. Atsirdi. No sirds pasaki visiem. Visi. No sirds un no rajona. No sirds un no rajona. Tududundun. Ak, eglītē. Ak, eglītē. Tu pats tāvi... Nu, labi, labi, īstenībā. Zini, ko, Diana? Mēs tagad varētu zini, ko izdarīt. Tu aizai iešanīta zinātņu akadēmijā. Un es aiziešu tur uz parciņu un pacelšu dronu. Un tu pieeji pie kaut kādu logu, atver logu un es pildošu klāt. Davai? Davai. Pilnā gatavībā tagad palaist dronu. Es gaidu, ka Diana kaut kur atvērs logu un es pildošu pie viņas tur augšā uz zinātņu akadēmiju. Nu, ko, pastīsimies? Varbūt vlodziņā sanāks ielikt kādu kadriņu. Nu tā, tīri for fun. Welcome to the candy shop. Yeah. So seductive. Blame me. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl. Drona kadrus dabujām. Es tā pieļauju, ka es viņus ieliku iepriekšējā kadrā, vai ne? A, varbūt nē. Jebkurā gadījumā mēs bišķi pafilmējām ar dronu. Tagad es braucu uz mešciemu. Bļāviens, kāds tas šaurs. Tāda sastrēguma. Es braucu uz mešciemu un es gribu aiziet pārsteigumu uztaisīt. Es gribu aiziet ciemos pie viena cilvēka, kurš agrāk manā kanālā bija vairākos video. Un kā jūs domājat, kurš tas ir, a? Ā, nu, toreiz nebija tik daudz subscriber kā tagad kanālā, bet nu gan jau kāds varbūt ir redzējis. Es aizbraukšu apsveicināties ar Kerry. Ja kāds atcerās, Kerry Kitchen bija tāds. Es ceru, ka viņš būs mājā, tas būs tāds pārsteiguma aizbrauciens. Nu, es fiksi iebraukšu apsveicināšos un braukšu tālāk. Tā kā nākamajā kadrā es zvanu Kerrym, kad būšu jau pie viņa durvīm un prasīšu viņa kodu duri, lai tiktu pie viņa. Ei, tu nosties sastrēgumu, man vienkārši nobeigšu šodien. Nu ko, beidzot esmu mežciemā. Tagad zvanam Kerrym. Un sakam Kerrym, lai es saucu savu durvi kodu. O, savienojums. Pas kā izšķīdis iPhones man, ei tu nost vienkārši viss pāršķēdīts. Kerrys neceļ? Pavēlt būšu atbraucis. Jā, bratār. Ā, nu čau, Keruhiņ. Nu, ničo, šķiet man to operātors, uzdanīs pēc 100 gadiem. Nu, ko tu, brat, var? Ā, es neko, es gribēju uzzināt, kāds tev durvi kods bija. Kods man ir, tā... Vai kāpēc tu gribi zināt? Nu, man vajag vienkārši pasaka, lūdzu, es vienkārši mēģinu atcerēties. Tu gribi baidīt, tik tiekšā pasildīties, ja? Jā, bišķi pasildīties ārā, paslēgājos. Nu, ja, nu, ar bildrīgo. Jā. Esam pie Kerry paģītī. Insen vecais ziķers vispār, es viņu neesmu gadu redzējis jau. Veselu gadu Kerrys nav redzēts. Baigā ķumka, neko nevar redzēt. Klusa nakts, svētā nakts. Čak! Čau! Čau! Ā, tu netīrs? Nē, man ir tīri. Redz, es tev parādīšu, ko es daru. Un Čaks Norris jau nesvin Ziemassvētkus, jo Ziemassvētki nekad nav sinājuši Čaku Norris. Tu es pats izdomāju. Nē, labs, Keruhiņ, labs. Es tā skatos, ka tu virtuves lietas vēl neesi pamets, ja? Nu, skaties, man te paskaties, kas te Kerry Kitchen turpina savu darbu. Labdien! Labdien, ak, Dievs sen neredzē. Nu, jā, jau kad... Gadu neesi bijis, lai... Jā. Nu, pasties, Kerry Kitchen šodien izpreparēja, pasties...
Biets, un man vēl tādi divi katli stāv priekšā. Ej tu nost! A, ko tu taisi? A, ko tu taisi? Es rīvēšu un likšu burciņās, lai būtu ziemā. Tagad gribēsies biešu zupu, lai nav bietas jāpērk, jo bietas ziemā viņas nav tik labas kā tagad. Vo, kamēr var. Padoms no Kera Kitchen. Jā. Padoms no Kera Kitchen. Jā, taisa burciņas, kamēr var. Varbūt Kera Kitchen atgriezīsies kaut kad? Nu, ja operators būs cienījamais, tad arī būs Kera Kitchen. Ā, arī fakts, arī fakts. Arī fakts. Arī fakts. Klausieties uzmanīgi. Keris, kā jau visi, ja? Grib apsveikt arī jūs Ziemassvēkos, novēlēt kaut ko jauku. Tāpēc Keri, Kera Kitchen, lūdzu uzstājieties. Es ar savu cienījamo operatoru nu, gribu novēlēt jums visiem priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu, veiksmi, ticību, mīlestību, uzticību un kā jau vienmēr pantiņš būs, bet nu tas jau kā no Kera Kitchen, tas būs dzejolīts Santa Klausam. Ziemassvētki sabraukuši, kaiviņam suni. Nu, no ko var darīt, ka sabrauc? Nu, arī fakts. Tad, nu, lūk, Kera Kitchens tomēr vēl ir dzīves un viss notiek. Viss kārtībā, viss kārtībā. Un var ar šitiem tie, kā jau doktora dēls ar ķirurga cindiem. Nu, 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 malacis, Keris, nu, super vienkārši. Reik, tā kā Keris arī kanālā iegriezās ciemos, viss notiek, viss notiek. Viss kā vienmēr. Nu, ko, pie Kera fiks paciemojāmies tagad? Nu, tieši tā. Un tagad Osīts, Osīts mans operators cienījamais. So if I act like a pimp, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Jup, to, no ko simts gadu nav redzēts, kas tu domā, ka... Vīriešu mīlestība ir visspēcīgākā, tā kā meitenes turieties. Sapratāt? Šo, davai, Keram, tu no, es skrien tālāk, prieks satikt tev bija vecais, nepazūd, viss notiekas. Maucam tālāk. Nu, par cik es esmu mežciemā, es domāju, ka, ja jau mēs visi lienam šodien manā video, tad jau arī ielīdīs vēl kāds cilvēks. Dodamies pie nākamā cilvēka, un nākamais cilvēks mums ir Gunīte. Es ceru, ka Gunīte arī novēlēs visiem priecīgus un laimīgus un visādas svētkus superīgus, ne? Davai, ejam pie Gunas. Nu, Ferī, nodod visiem sveicienus jaunajā Ziemassvētku. Kaut kas dusmīgs, apvainojies. Bet viņš visu arī tādu ģīmeru. Nu, čau, Gunīte, nu, čau. Sveicienus visiem, jā. Nu, nodod visiem skatītājiem sveicienus Ziemassvētkos. Nu, visiem sveicienus Ziemassvētkos. Lai jums jauki, skaisti, gaiši, mīļi Ziemassvētki. Lai viss izdodās, jā? Jā. Gunīte, jā. Nu, es domāju, ka par cik svētku laiks, Gunīte, cik suhiņi mēs 2018. Gadā nofilmēsim, ar, jā? Tieši tā, tā ka saulīts pīdēs un ka būs labi ceļi. Tieši tā, ka būs labi ceļi, jo Gunīte taisās driftot, pareizi? Jā. Rītī gručiņi kraus uz 180 dies iekšā līkumos. Jā, tā būs. Nu, ko, Gunīte, es domāju, ka jādod stālāk, vai ne? Jā, tā kā video vēl samontēt, pareizi? Jā. Nu, visiem jaukus skaistu Ziemassvētku. Nu, super. Nu, davai tad ejam tālāk. Jā, labi, jā, tā. Jā. Kuķiņa, čau, kuķīt, ko tu arī visiem sveiciens dod Ziemassvētkos? Guģa, guģa. Cirdat šo skaņu? Es gribēju, lai manā video visiem novēl priecīgs svētkus vēl viens cilvēks. Nukapa. Bet viņš man neceļ. Vot svolačs, vot šitā paņemt un nepacel. Redz, kā es šodien pacentos pamēģināju maksimāli daudz cilvēkus aptvert, palidināt droniņu. Sastrēgumos nosēdēt. Jā, tā arī nepacel. Ko es varu pateikt, dārgie draugi? Video šodien es laikam beigšu filmēt. Apciemoju, satiku vairākus cilvēkus, visi mēs kopīgi novēlējām jums priecīgus Ziemassvētkus, viens otram, protams, mēs arī vēlam priecīgus Ziemassvētkus. Video bija tāds vienkāršs, bez nekādām tur baigām ekspedīcijām pareizi, un ko es gribēju pateikt? Paldies, ka noskatījāties tie, kas noskatījās video šo. Labprāt, gribētu, lai jūs nepaslinkotu un par godu svētkiem zem šī video ieliktu laiku. Nu, ja nav žēl, tas būs tā kā tāds sveiciens man Ziemassvētkos no jums. Kā saka, atgriezeniskā saite. Nu, lūk,
Tātad vēlreiz saku paldies par uzmanību. Noteikti tiksimies vēl kādos video, noteikti šeit jau ir tumšs tagad palicis, dienas ir īsas, neko īsti nevar nofilmēt, lai kaut ko normāli nofilmētu, vajag daudz laika, vajag gaismu. Bet anyway, tiekamies kādā nākamajā video. Atā visiem un priecīgus un laimīgus un mīliet visus savus tuviniekus, draugus, cieniet viens otru un viss dzīvē izdosies. Atā! I remember all the shit you said to me, cause you hurt me. Then it helped me, cause then I was down to do the dirt. See the knots in my pocket, boy, I go to Cash Route. I see you with your skinny jeans.